Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Esam sazvanījuši Dallasu. Grūti spriest, vai tur saule spīd. Kristap, kā izskatās? Kas notiek jūsu pilsētā? Laika ziņā? Jā. Nu, es teiktu, tāds diezgan apmācies, kad pēdējās, nezinu, 4-5 dienas ir tāds diezgan palēks. Jā, bet kas notiek uz ielām? Vai ir karantīna? Jo Latvijā runā par pandēmiju, Latvijā runā par karantīnu. Latvijā ir stress par infekciju, par koronavīrusu. Kas notiek Dallasā, uz ielas? Esi bijis? Bija, vakar mēs ar Mārču bijām aizbraukuši tur, nu, kaut kādu kafiju iedzert, kaut ko pastīties, un ir tā, kad ir krietni mazāk cilvēku ielās. Mašīnas ir uz ielām tāpatās, bet var just, ka cilvēki mēģina distancēties un ievērot tos karantīnas, tos likumus. Jā. Tā kā krietni mazāk cilvēku noteikti. Kāda ir ierobežojuma oficiālē? Ko tu tagad drīksti darīt Dallasā? Nu, piemēram, ir kaut kāda laika, ir kaut kāda komendanta stunda, vai ir ieviest kaut kas tāds vai ierobežojumi? Ot, es nezinu, man liekas, ka tagad pēdējais, ko es uzzināju, tas, ka reāli visi restorāni, visi ir cieti. Pēc likuma jābūt visam cieti un visiem jāsēž mājās, bet es nezinu, es negribu arī tagad pateikt kaut ko, es tā precīzi nezinu, kādi ir tie noteikumi, kādi ir jāievēro, bet nu, pa lielam, mums no komandas ir dots norādes, kad ir jāsēž mājās pēc iespējas ilgāk un tas ir viss, tāds nākamās divas nedēļas būs, principā, vienkārši jāsēž mājās. Nu, sēžot mājās, klausies, ir ārkārtīgi interesanti, var bumbulēt, var skatīties telefonu. Var skatīties internetu, var skatīties pa logu, bet beigalā apnīk. Nu, kā tu var laiku pavadīt? Protams. Nu, ko tu dari? Nu, varbūt tu izaicini kādu datorspēli, kur tev var noķert uzreiz no sērijas tā? Nu jā, kaut ko mēģinu pavadīt to laiku kaut kādā veidā. Es nezinu, es ar brāli kaut ko visu laiku sačilojumu, tad es kompītu uzspēlēju. Tagad domāju kaut kādas jaunas lietas, ko man vajadzētu padarīt, varbūt tā paši nezinu, grāmatu izlasīt, varbūt ilgi nav darīts. Tā kā kaut kādas lietas mēģinu padarīt, lai pēc iespējas lietderīgāk izmantot to visu brīvo laiku, kas mums ir. Bet fiziskās kaut kādas aktivitātes tur pat dzīvoklī vai mājā esot, tās tu dari? Nu, piņemsim, atspiešanās, presīt kaut kāda, tur sacenšoties ar brāli? Es domāju, šodien būs kaut kāds, es neesmu tagad neko darījuši tās dienas vispār, bet šodien būs kaut kāds workoutiņš jāuzstājas noteikti. Aha. Klausies, ja mēs tagad virtuāli tavā ledskapī mēģinātu ielūkoties, tu esi sapirdis griķu krājumus un arī tūlets papīru? Vēl ne, bet sākam apdomāt, ko bet, vajadzētu. Nu, Amerikā var gan jau šis stress ir līdzīgs, vai ne? Cilvēks mazliet stresu. Ir, jā. Man liekas, ka Kalifornijā jūs izteiktāk, tur man māča rādīja arī no rīta, ka tur storijos bija, kad veikali izpirkti, ir pilnībā tur plauka tukša un tur ir jau tā diezgan nopietna. Šī te, man liekas, netika ļoti vēl, bet arī ir tā, ka daudzas lietas ir izpirktas veikalos un cilvēki gatavojās tādai nopietnēji karantīnē. Vai jūs esat jau pārbaudīti saistībā ar šo vīrusu? Es domāju, ja līga pieņēma lēmumu, kad basketbols šobrīd tiek apturēts, NBA basketbols, vai jums visiem bija jāpārbaudās? Man liekas, ka tās komandas, kuras bija spēlējušas tieši pret Gobert un Jūtu, tiem, man liekas, uzreiz bija jāpārbaudās. Mums gan nav vēl bijušas nekādas pārbaudas, bet es pieļauju, ka šonadēļ mums arī notestēs visas. Tā kā es domāju, tas ir tikai laika jautājums. Vai šajā brīdī var notikt kaut kāda saskarsuma ar komandas cilvēkiem? Es domāju, tur fizioterapeiti, ārsti, nu, ir kaut kādas rehabilitācijas, ja piemēram, bet varbūt kādam ir savainojumi, viņš var iet ārā šis cilvēks konkrētais NBA basketbolists? Nu, man liekas, ka šī brīdī tā kā nē. Tā kā viņi iesaka visiem pēc iespējas vairāk mājās tiešām būt. Un es domāju, ka un tagad, ja ir uzrakstīja īziņā, ka ja mēs gribam aizvākt uz treņu zāli, tad pirms tev ir laiši treņu zāli, man liekas, tad tev ir jāuztais tas tests. Un visi tie tās lietas, kas ir pirms tam jāizdara, lai tev vispār ielaist zālē. Un tad, ja ielaist zālē, tad tur kaut kā baigi jātur distance arī. Nu, tā diezgan nopietni. Tā kā, man liekas, ka palēlam visi mājās sēž un neko īsti nedara. Par ko runās savstarpēji savos čatos NBA basketbolis šobrīd skaidrs? Tad, nu, vai atsāksies sezona, nācāksies? Par ko baumo? Kas ir tas aktuālais tieši šobrīd? Nu, nekas mums jau īsti arī tā informācija. Es nezinu, cik mēs Twitterī izlasam kaut ko tik mums arī ir pagaidām. Varbūt mums tur tā kā vakar, aizvakar, jā, nu, tur padev ziņu, kad mēs varam, kas ir
tieši Ziemeļamerikā tie var ceļot un braukt pie ģimenēm un tā, bet palielam tie, kas ir ārpus Amerikas, tiem ir jāpaliek uz vietas, līdz kamēr ir kaut kādi vairāk jaunumu, un tad, laikam, šodien ir otra diena, ja, tad trešdien rītā mums, laikam, būs vēl kaut kādi papildus, papildus update, un tad, un tad mēs redzēsim, jā, kā šis viss notiksies, bet, nu jā, pagaidām tas, ko mēs zinām, palielam tas, ko visi kaut kādi lielie žurnālisti ir ietvītojuši, vai kā, kad pagaidām NBA gatavojās tā kā atsākt sezonu jūniju vidū, jūniju otrajā daļā kaut kad. Tā kā redzēsim, vai tas piepildīsies vai ne. NHL klubos tiem ārzemniekiem vai eiropiešiem, kas ir klubos, viņiem saka brauciet mājās šobrīd. Mēs vēl nezinām, kad atsāksim sezonu, ļauj braukt mājās. Jūsu gadījumā šādi vēstījumi nav bijuši NBA sakarā? NHL tādā arī? Jā, NHL tādā arī. Nu jā, nē, mums, nu, es saku, tie, kas nav vietēji, ja tiem ir reāli jāpaliek, jo nezinu par to ielidošanu, izlidošanu, par to visu, kā iepēkšņi, nezinu, atsākās sezonai, kas un mēs nevaram ielidot atpakaļ, es domāju, ka tā ir tāda lielākā problēma, un vienkārši tiem, kas ir vieta, nu, nevis vietēji, bet tiem, kas ir amerikāņi vai Kanādi, tie var lidot un lidot pie ģimenēm tā tālāk, tā kā mēs vienīgi eiropieši esam bišķi iesprauduši. Jā. Ja mēs satiktos, piemēram, Jāņos pie ugunskura, un tagad es tev prasītu, nu, kas tas vīrus tāds ir? Kāda ir tava informētības pakāpe? Tu dzīvojot un strādājot Amerikā, ko tu saproti, kas tagad notiek pasaulē, kas notiek arī Amerikā? Kas tas tāds ir? Es neesmu baigais eksperts, ja godīgi. Bet dzirdēsi tu esi kaut ko. Kā informēt cilvēkus un kā tu salasi šo informāciju un priekšstatu, kā sevi rada? Nu, kad tas ir nu, droši, nedroši, darīt, nedarīt, cik tas tev uztrauc? Nē, nu, man liekas, ka principā tā kā, tas tā bīstamāk ir. Tā kā, cilvēkiem varbūt ar drusku tā kā novājināt imūnsistēmu, ja, kas ir būt vecāki gadgājumi cilvēki vai kā tiem, man liekas, tas ir bišķi bīstamāk. Tā kā cilvēkiem manā vecumā, es domāju, tas nav tik dzīvībā bīstam. Un tā kā līdz ar to, nu, tas ir galvenais ir, man liekas, ka nevis pašam tā kā pa sev saprauks, bet to, vai ja tev ir, tad neizdalīt to tālāk. Un tas, man liekas, ir tāds baigi viegli pārnēsājums vīrus. Mm-hmm. Tas, ko es, cik es, kā es to saprotu saviem vērdiem un visam, tad vienkārši ir, es domāju, jāmēģina ievērot tā sociālā distancēšanās, un tad jau arī pēc iespējas ātrāk mēs viņu tiksim vaļā. Ko spēlētāji arodbiedrība šajā laikā dara? Jo stāsts arī par darba attiecībām. Jums ir taču līgumi, jums maksā algas, jautājums, vai maksā, kā maksā, vai pārceļ, vai nu, tas ir tā ir īpašnieka kultūra katrā klubā. Kā tas notiek? Jā, nu, zinu, kā pa to vēl īsti tā kā nav runāts. Ir vairāk, man liekas, kad tā, ko mēs esam runājuši komandas iekšienē par to, kad, vai mē, kā mēs noziedojam kaut kādu naudu cilvēkam, kas strādā zālē uz vietas, un kas vēlas to darīt, kas nevēlas, tur brīvi izvēle, protams, un mūsu īpašnieks arī ir baigi nācis pretī visiem cilvēkiem, kas strādā uz vietas, un vairāk parūpēties par viņiem, un tad, jo, nu, līdz ar to, ka nenotiek spēles, nav tie pasākumi, līdz ar to viņiem arī īsti nav darba, un viņiem vispār šis būs tāds diezgan pagrūts periods, un tad jau redzēs, kas notiks ar mums, ja mēs vai mēs pabeidzam sezonu, vai mēs nepabeidzam, un es domāju, ka no tā arī NBA izdarīs kaut kāds lēmums nav, nu, maksāšanas ziņā. Mm-hmm. Visbeidzot, Kristap, par sportisko pusi, atstājot, varbūt iekavās tās divas spēles, bet paturot tās prātā, tās pēdējās divas, nu, kā tu vērtē savu sniegumu, kā tu esi iejuties šajā komandā, šajā pilsētā, un protams, ka lielākā daļa tavi līdzotēji jau gribēja sagaidīt, iespējams, ka arī sagaidīs izslēgšanas spēles, vai ne? Un tad komanda jau faktiski bija uz viļņa. Jā, nu jā, jā. Es domāju, ka tāda savādāka sezona, nekā man ir bijusi līdz šim. Tomēr jauna komanda, jauns treneris, jauna sistēma, viss jauns. Un nākot no traumas, nezinu, 16-18 mēnešus, cik es biju ārā, tā kā tas viss tāds, viss tās lietas saliekot kopā, nu, nebija baigi viegli iesākt un iesākt uzreiz tā baigi ar baigo jaudu. Un tomēr pagāja kaut kāds laiks, kamēr es dabūju tādu labu ritmu atpakaļ, un tagad es jūtu, ka jā, ka pēdējā laikā es tiešām uzlaboju savu spēli. Daudz arī tāds, daudz brīvāk jūtos laukumā un sāku saprast, kā mēs esam saspēlēties ar Luku, kā es esmu saspēlēties ar šo komandu. Nu jā, es domāju, kad jācer, kad sezona turpināsies, un es varēšu turpināt tajā pašā
trajektorijā. Tu pieminēji to, ka komanda ir izsūtījusi jums vēstījumu par treniņu zāli, ka nu, ejiet, bet tad jums būs jāpārbaudās saistībā ar šo te vīrusu. Tad nu, te, tā apņēmība ir, gan jau tu skriesi. Ko? Nu jā, nu, protams, es jau man kaut kāds lietiņas arī, ko kaut kāds procedūras varētu pataisīt, tos pašus svars pacelēt, bet nu jā, es saku, to ir baigi uzmanīgi, un tad, ka mums tiešām dos zaļo gaismu, ko mēs varam sākt darboties, tad es tur arī došu vien, ka pirmais būšu gan laukumā, gan svarzāli. Mēs to redzam, mēs par tevi arī turam īkšķis un novēlam tev veiksmīgi. Mēs ceram, ka šī sezona tiks pabeigta, nevis pārtraukt, bet pabeigt. Un ja tas tā notiks un turpināsies, tad novēlam tev veiksmīgi šo sezonu vēl. Cerēsim, paldies! Vienīgais, nu, tu esi piespied kārtā tagad ļauj saviem faniem arī izgulēties, tas gan ir fakts, jā. Tas gan. Nu, protams, formālais vēstījums arī no tavas puses varētu būt, nu, kas ir tie sveicieni, ko tu saviem līdzotējiem veltītu šajā brīdī? Es nezinu, es domāju, ka vienkārši liela paldies par atbalstu visu sezonas garumā, un es domāju, tā sezona bijusi tāda, individuāli tādi bišķiņās pa kalniem, ir sevišķi sākumā, bet tas, kad visu laiku es tomēr jūtu atbalstu no Latvijas, ir baigi forši, un cerams, ka pirmo gadu varēsim beidzot izbaudīt play-off basīt. Paldies, to arī tev novēlam, un mēs arī turam īkšķis. Paldies. Raidījumu piedāvā autotirgotājs Auto Capital.